Latviešu tauts pasaka, kā auns pārmāca vilku. Nu tad klausaties! Reiz kāds auns ar ļoti līkiem ragiem bija atšķīries no sava aitu ganām pulka un blēdams skraidīja pa mežu, citus aits meklēdams, bet nekā. Bet te, kad tevi nolāpīts saskrējās tieši ar pašu vilku, vilkšim tūdaļu uzkliedza, ej, aven, apstājies, man ar tevi kas runājams, es esmu izsalcis un gribu tevi apēst. Ho, tādi ir labi, vilciņa auns atsaucās, es jau cauru dienu skraidu galu meklēdams, bet nekā. Nu, pēdīgi varēšu doties nāvē, tikai darīsim tā, tu nostājies tur lejā un atplēt rīkli labi, labi platu vaļā. Bet es uzskriešu kalnā un dzīves metīšos tev vēderā. Esmu dzirdējis, ka tad mana gaļa eso 10 kārt gardāka. Labi, domāts darīts, vilks piekrita. Vilks tūliņ nostājās lejā, aplaizījās un atplēta muti, tik cik vien jaudāja lielu, lielu. Bet auns, ko auns? Auns skrietni ieskrējās no kalna un deva ar ragiem tādu belzienu vilkam pa galvu, ka tas uz vietas bija gar zemi un palika guļam. Auns darāmo padarījis, aizskrēja prom smiedamies. Pēc kāda laiciņa vilks no belziena atžilba, piecēlās kājās un brīnījās. Skrien tavu skriešanu, dzirksteles vien gar acīm nošķīda. Bet nemaz īsti nezinu, vai viņš man izskrēja cauri, vai aizskrēja karām. Bet vēderā gan kā liekas nebūs palicis.